Bet simtiem sūdzību nedēļas laikā tiesības sargs ir saņēmis par obligātā mācību materiālu nodrošināšanu skolās un bērndārzos. Kāpēc šis jautājums atkal kļūst aktuāls un kas jāiegādājas vecākiem, bet kas obligāti jānodrošina skolai? Stāsta Aleksandra Straume. Nesen tiesībsarga birojas aicinājis to informēt par lietām, kas skolāni un bērndārzu audzēkņu vecākiem ir jāpērk bērnu obligātā izglītības satura apgūšanai. Šis jautājums gan nav nekas jauns. Jau pirms 10 gadiem likumdevējs normatīvajos aktos veica precizējums, kas un kam būtu jāiegādājas. Un mums jau šķita, ka būtībā tas jautājums ir atrisināts, un tā tas arī visticamāk arī kādu laiku bija, un mēs daudzus gadus tiešām arī neseņēmām tādus ļoti būtiskus sūdzības. Tomēr, līdz ar aicinājumu un sabiedrisko mediju iesaisti nedēļas laikā, tiesības sargs saņēmis jau vairāk kā 700 sūdzību par šādas prakses esamību gandrīz visos Latvijas novados. Turklāt, ne tikai no vecākiem, bet arī pedagogiem. Mēs saņemam arī tādu nedaudz aizvainotu un saēcinātu pedagogu tādus ieraksts. Vai tad tas viss būtu man jāpērk? Nē, arī pedagogam nav jāpērk priekš bērnam, priekš tām izglītības vajadzībām. Viņam nav, ja skola tur nesagādā, un tad mēs sakam, ka tas nav jāgādā vecākām, tas nenozīmē, ka tas tagad skolotājiem vai audzinātājiem ir jānopērk. Tiesības sarga mājaslapā pieejam atjaunot informāciju ar to lietu sarakstu, kuras skolām obligāti jānodrošina. Taču ko darīt vecākiem, ja viņi ir saņēmuši tieši šādu lietu sarakstu? Tas pareizais solis būtu sekojošais. Vispirms viņš vēršās pie attiecīgā mācību iestādes vadītāja. Tad, ja vadītājs šo te rīcību to lēmumu nemaina, tad vēršās pie iestādes dibinātāja. Ja mēs runājam šajā gadījumā par pašvaldības iestādēm, tad vēršās pie pašvaldības. Iedzīvotāji ir aicināti birojiem sūtīt ziņas par iespējamiem pārkāpumiem līdz 19. jūlijam. Aleksandra Straume, Latvijas televīzija.